Tātad čau, šeit ir jums Hero LV un Karoča. Šodien man ir reāli apisa kritīgi, tas ir pizdā vienkārši, es pateiktu. Tas ir pizdies šitā pateikt. Karoča, un šitais cilvēks, jā, šitais apisa reāli man teica, es tev iedošu, Karoča, 10 eiro, tu man iedos kinus. Un es tāds padomāju, nu, blēt, japišana kaut kā, nu, pēc tam tāds ok, protams. Es inventorija jūs. Un kas tas ir, man bija reāli viši tie skriči, trade-offers. Paņemsim. Un coming-offers. Send-offers. Ekšitam, visi šitie skīni viņam ir reāli. Visi, bļēt, un pokusē par sūdi, bet tāpat atskrīt manīm. Tā vienkārši, ej tu nākot. Viss šitais tam piderāsam ir aizsūtīt. Tas ir viss džets vienkārši. Kroč reāli apisa Pepsi-Ko. Lūdā. Tu ir šitais. Tu ir šitais. Hel, es uz keizos dabūju sūdu sodu. Tā aizdāju, hel, atrāk. Nekas pārdot skins. Kāds man iedos citā malas filmai, kas trade no savu vienkārši ielikt citā. Skatīt arī rekrutas kodas. Pīs tā vienkārši. Viņš te jau ble pārdevis ir arī tikko da kuļa. Tot nevaram dā neko. Vienkārši, kur ir tādi cilvēki, tas ir pīs dāvi. Jebal, tādi lokumi. Pīs dāvi. Tātad, paldies, ka skatījies. Un, okay. Tagad iesaku jums vairāk tā kā trīs reizes pārdomāt to, ko jūs darat. Un nebūt tādiem kā es. Es reiz nepadomā un jau tikai ātrāk ātrāk. Un, ko es no tā dabūju? Savus 18 centus, kas man bija un bija. Tagad varēšu čaus papriecāties tiem skiniem, kurus jau, protams, arī jau ir pārdevis skiniem pie vienu šeit. To, kuru uzlīmē, par... nu, lai jau tagad priecīgi. Tā lai patīk uzreiz man nobūtējis. Kā nu tā. Lai jau priecāk. Vismaz tiks varēs tagad atļauties jau. Es labi atstāvu visiem, kas skatīja.